Ko tu Latvijai gribētu uzdāvināt dzimšanas dienā? Mīlestību. Ko tev nozīmē Latvija? Manas mājas. Man Latvija nozīmē pati mīļākā un pati labākā. Ko tu Latvijai gribētu uzdāvināt dzimšanas dienā? Es daudz stiprumu un veselības un daudz vairāk spēka. Ko tu Latvijai gribētu uzdāvināt dzimšanas dienā? Izaugsmi visās jomās un līdz ar to arī priecīgāks, laimīgāks cilvēks. Ko tev nozīmē Latvija? Mājas, dzimteni. Un kas tev Latvijā visvairāk patīk? Tā būtu daba, laikam. Ar ko tev asociējas, ja pasaka vārdu Latvija? Ar labiem cilvēkiem. Un ko tu Latvijai gribētu uzdāvināt dzimšanas dienā? Ekonomisko stabilitāti. Un daudz labus cilvēkus. Protams.